mēs ar viņu iepazinos pirms 10 gadiem, stāvot meža ceļa vidū ar ģitāru uz pleca un nostupēju viņu ar automašīnu. Un viņa bija tik laipna, ka viņa palīdzēja gan arī nokļūt mājās. Nu, es par to viņu arī ļoti cienu un respektēju, bet arī pašā laikā, nu, es neesmu pieredzis, ka uz maniem auro un draudz, ka mūs te viss atlaidīs un tunlīdzīgi. To, ko mēs sarunājam ar kultūras nav vadītām, viņi ieliek mājas lapā un visi cilvēki zina, ka mēs piedalāmies svinīgajā pasākumā. Tas viņiem neinteresē, jo viņi dara savus tos darbus, jo viņi ir nu, tā kā galvenie 16. novembra pasākumu organizēšanu. Nevis kultūras vadītām šeit. Ja viņai pašai neinteresētu šis te apstākļis, tad ka viņai ir jāspēlēt, viņai vajadzēja atbraukt šeit uz domu, jo viņi tepat netālu dzīvo. Ar dzeltenās preses starpniecību vispār normālas attiecības nevar veidot. Vispār ir priekšvēsture tāda, ka neviens no iepriekšējiem pagastpečiem viņi nav vēlējies redzēt uz šīs skatuves. Un šis ir viens no tiem iemesliem, tāpēc, ka viņi ir ārkārtīgi emocionāli, ārkārtīgi liela mākslinieca. Un kultūras nodaļas vadītā izrādās šeit ir sētniece, es nezināju. Tā plānošana un viss šī tā rīkošana nenotiek vienā dienā. Tam ir nepieciešams diezgan krietnas laiks, tāpatās arī pati kultūras nama direktori nevar paredzēt un plānot šo te pasākumu vien, tāpēc, ka tas ir nenormāli liels darbs kaut ko tādu noorganizēt un parasti ir pieņemts pašvaldībās un arī varbūt citos uzņēmumos, ka varbūt ar citiem ir jāapspriežās pirms kaut kāds lēmums tiek veikts, tāpēc vienpusīgi šādus lēmumus nevar pieņemt. Tāpēc man būs aplīt avīzē, piekdien lielais raksts par to, kas tur notiek, jo labā roka nezin, ko kreisā daru, par ko tad mēs īsti vēlējam šeit, kas ir mūsu priekšniecība šī pagastā. Bet kāds ir tieši tas nodarījums, kas ir noticis? Baigies, tāpēc, ka... Bet kas ar to iemest, kāpēc tā pagasta... Pagastrieks, tā sakot, nemīl viņu visus gadus. Nu, to es varētu noraksturot kā raksturu nesadarību, acīm redzot. Tāpēc, ka ir grūti kontaktēties ar histēriskiem cilvēkiem un neprognozējiem. Bet ar Mārci jūs negribējāt runāt? Es ar viņu esmu runājis. Mēs jau pārliecināsimies arī par Mārču bāzes vispār izglītību. Kāpēc viņš šeit ir? Kā tas cilvēks, kas vada šeit sabiedriskās attiecības, jo viņu vispār ir izglītība. Bauze pieteicis karu. Vēl pagājušu, kad Rajecka bērnu kultūras namā no Mārtiņa Bauzes krastiņa saņēma ziedus un labvēlējumus kopā ar citiem barikāžu dalībniekiem. Izskatās, ka Rajecka pati būs pieteikusi karu, darbojoties bēdīgi slavenajā par izspiešanu izturētā Riedas Baltazara biedrībā, kuras mājaslapā ir sadaļa mūsu pretinieki. Tāda sadaļa top 3, kurā gan par laimi atrodam tikai 2 pretinieki – Mārtiņš Bauze un kāda banka. Uzpūstais skandāls nav nekas cits kā nelabēja politiskais pasūtījums. Tagad ir būs autobus debesis. Jā. Vai man no alga teicums arī esat pazīstami autobus debesīs? Man ir ļoti daudz cilvēku pazīstami, bet tas ir mans darbs – pazīt cilvēkus.